Labdien, godātie kolēģi, nu es saku tā oficiāli, labdien, diena ir laba jau no paša rīta, nu man ir tas gods turpināt stāstu, kas ir saistīts ar domāšanu. Un proti, ja man tagad prasa, kas tu tāds esi, es saku, es esmu sistēma teorētiķis, nu ar savu kaut kādu iepriekšējās dzīves pieredzi, to es drusciņ jums jau pastāstīju, tā kā to es jums nestāstīšu, bet runa ir par domāšanu, un domāšanai ir izteikti noteikti tāda īpašība raksturojums kā sistēmiskums. Šī te domāšanas aspekts, domāšanas kā parādības aspekts, tas ir apgūts, apstrādāts, nu, kādu 100 gadu laikā, ir vispārīgā sistēma teorija, kaut kur nākusi no dabazinātnēm, no tehnikas, bet pēc tam izrādās, kad sistēma teorija nav tikai tehnisko sistēmu teorija, tā nav tikai sociālo sistēmu teorija. Un vispār tas nav tikai tāda varētu teorija vien. Kaut gan, nu, zinām, arī teorija ir, ja mēs runājam par domāšanu. Jo visas domas jau ir teorija. Bet studiju kurs, kur es sniedzu saviem studentiem Latvijas universitātē, tas ir visiem bakalaura studiju programmas studentiem, tā arī saucās domāšanas sistemoloģija. Pedagoģijas psiholoģijas fakultātē kurs ir izglītības sistemoloģija. Un priekš saviem cienījumiem fiziķiem, fizikas skolotājiem, tā ir sistēmiskā, vispār izglītojošā fizika, un šis vārdiņš sistēmika, redzēt, sistemoloģija nepārtraukt atkārtojas. Šī te doma par to, kā cilvēks domā, un atziņa, ka domāšana rit sistēmiski, tā man ir saistījusi jau no studiju laikiem, kaut kur psiholoģija, filozofija plus fizika un vispārējais kopā ņemts, bet pēc tam es tā apzinājos, ka sistēmiskā domāšana ļoti vispārīga parādība un iezināju speciāli. Un tagad nu ir tā iznācis, ka tas ir tas, kas mani faktiski nepārtraukti interesē, un ar to es arī nodarbojos. Jo ir jautājums, ko es, cilvēks ar attiecīgo gadu pieredzi, nu jauniem es izskriet līdzi nevaru tāpēc vien, kad jauns ir jauns, un ja vecais skrien jaunām līdzi, viņš kļūst smieklīgs, bet ir patiesības atziņas, kas ir iegūtas ilgā pārdomu laikā, un to jaunieši ļoti labprāt uzklausa. Ļoti labprāt uzklausa. Nu, to es arī cenšos darīt. Tātad šeit augšpusītē jūs redzat pašlaik informāciju. Un stāsts būs tāds, es pārstāstīšu apmēram šo te materiālu, piekārši pievērsīšu uzmanību. Ievads. Cilvēku mūžu pasaules procesu ritumā. Nu, man tā liekas, ka tā mēs varētu dalīt. Cik psihologu, tik dalījumu attīstības psiholoģijā, kā nu to dzīvi dalīt. Nebūsim sīkumaini, dzīvē dosim 100 gadus. Nebūsim sīkumaini. Nu, ja miesa neizvalk 100 gadus, tā ir cita lieta, bet nu tā. Arī jau tas garīgais uzpildās, un ja cietais disks mūsu apziņā ir pilns, tad arī zināms jau grūtības cilvēkam vecumā, tā kā ar 100 gadiem pietiktu. Pirmais posms. Pirmā bērnība ir izziņas posms. Bērniņš liek pirkstu visur, kur vaig, uz karstas pannas un nu, visur, kur vaig un kur nevaig. Tālāk, pamatskola, manuprāt, ir bērnības beigas. Pamatskola beidzot, beidzās bērnība. Nu, tas iet kopā arī ar visiem tiem īpatnējiem gadiem, kā saka, mostās vispārējais cilvēkā. Un pēc tam sākās jaunība. 10. Klasē es vienmēr skolēns apsveicu ar to, ka jūs esat pirmajā jaunībā. Nu, viņi tā brīnās, bet viņi nebija pamanījuši, ka vasarā viņi nonākuši pirmajā jaunībā. Pirmajā jaunībā ir savi uzdevumi, savi darbi jādara, ir jāpadomā, kā dzīvos, un daudz kas jāizdara par to, nu, lai šo dzīvi sagatavotu. Tā ir gatavošanās. Pēc tam ir briedums. No briedumu es saku tā, no 40 līdz 60 gadiem tas ir briedums. Ir jābūt nobriedušām pietiekami jau, nu, diemžēl var nodzīvot mūžu arī visu mūžu pirmā bērnībā. Ir tādi gadījumi. Es nerunāju par gadījumiem, kuri tiešām nu, ir, varat teiksim, nu, ģenētiski, fizioloģiski, neuropsihofizioloģiskas problēmiņas vai viss tas ārpusē. Bet normāls cilvēks no apmērām iet tā vidēji, tad tas briedums. Briedums tā ir rīcība. Pēc tam nāk otrā jaunība. Otrā jaunība ir tad, kad mēs apsveicam kolēģi 60 gadu jubilējā, sākās otrā jaunība. Otrā jaunība ir pamatā jārisina tie paši uzdevumi, kas pirmā jaunībā. Tikai, ja tur bija apdoma, tad tie vairāk pārdomas jau. Ja pirmā jaunībā divi uzdevumi ir apgūt profesiju, nu, kļūt par darbaspējīgu, pilnvērtīgu cilvēku, un otrs nodibināt ģimeni, nu, tad otrā jaunībā ir jāprot aiziet pensijā,
un kas par ģimeni attiecās, tur ir viss kārtībā, tikai vajag savu pirmo ģimeni nodibināt. Pēc tam ir otrā ģimene, un tās ir manas mazmeitiņas, manas mīļās labās, tā ir man otrā ģimene, atkal tā kā ģimene atgriežas jaunā pilnīgi kaut kādā pakāpē, un tā ir tā otrā jaunība, visi kārtībā. Un tad nāk otrā bērnība, nu, mēs varam pasmaidīt, un kā nu katrā mums tā otrā bērnība būs un ir bijusi, no 80 līdz 100 gadiem. Tagad nedaudz padomāsim lielās domas. Es tikai ierosināju. Ierosināšu. Par cilvēku un viņa dzīves sabiedrībā un pasaulē. Un ja mēs runājam par etnisko aspektu, par latviskumu, tad ir jāpadomā, kā tās lielās domas šajā Latvijā. Latvijā, tātad ļoti labi, kā šeit bija latviešu etnos, latvieši, kas dzīvo Latvijā. Nu, tur mēs varam atkal, nerunāsim pašlaik, vai ir latvieši, latvieši. Tā ir tur ļoti delikāta arī lieta, jo cilvēki ir ļoti sarežģīti sabiedrība, kas ir Latvijā pašlaik. Bet tā vai citādi, cilvēks lielo domu kvadrāts. Un tas ir tas, ko es ar bērniem skolā un ar turpin tagad ar jauniešiem apspriest un arī piedāvāju. Ja mēs gribam sakārtot vienkārši īsi un skaidri savas domas, tad manuprāt ir četras lielas, super lielas domas, par kurām ir jātiek skaidrībā. Kas tā pasaule tāda ir? Pasauli. Nejauksim ar vārdu visums, tie nav sinonīmi. Nākamais, kas ir cilvēks? Sabiedrība un dzīve. Tas viss materiāls jums paliek, es daudz nekomentēju. Pasaule, bērni man iemācīja pateikt īsi un skaidri. Pasaule ir daudzveidīga parādība kopums. Paskatamies apkārt, vai paklausamies, vai pataustamies. Kas apkārt mums ir? Parādības. Vai es esmu parādība? Redziet, nu tā ikdienā it kā mēs tādas jautājumas neuzdodam, bet ja tā bišķiņ padomā, es esmu parādība. Parādība ir dators. Parādība ir ikviena lieta, kas šeit mums ir redzama, dzirdama un sataustāma, kas dod sajūtas. Un parādība ir arī procesi, kas notiek ar šīm lietām. Tātad lietas un procesi, tās parādība, ar vienu vārdu var savult kopā, jo procesi nevar būt bez lietām. Ir lieta, skatos uz mucienību valodnieku, kas tā nojaušu, ir lietu vārdi un ir darbības vārdi. Pat valodā jau parādās šis aspekts. Parādības. Lietas un ar lietām notiekošie procesi. Un tālāk ir vispārējā gramatika un tā tālāk. Tā. Un ja nu tā ir daudzveidīga parādība kopums, kopums nav komentējums, daudzveidīga parādība kopums. Un tikt ar šo daudzveidību galā, lūk, tas nav viegli. Viss mūž paiet šajā daudzveidībā apgrozoties, dzīvojot savu dzīvi. Un cilvēks ir nekas cits, kā viena no šīm daudzveidīgajām parādībām pasaulē. Un kas tas cilvēks ir? Man sapnis ir, ka bioloģijā to noskaidros. Pašreiz skolas bioloģija nenoskaidro to. Nu, tur atkal strīdās, kas ir bioloģija, kas ir psiholoģija un tā. Kaut gan, nu, viss, kas dzīves, viņš jau sevi ietver daudz ko. Cilvēks ir būtne, nu, tas ir tas pats tā parādība. Sakiet, kāda ir būtne? Dzīva būtne. Dzīvās būtnes ir augi, dzīvnieki un cilvēks. Nu, labi, teiksim, cilvēks ir augsts attīstīts dzīvnieks. Bet, nu, laikam gan augs mēs neesam. Nu, augiem nav nervu sistēmas, nu, dzīvniekiem jau ir nervu sistēma. Bet ar ko tad cilvēks atšķirās no dzīvniekiem, nu, tradicionālā tā ikdienas nozīmē? Jūs zirgs taču arī domā, uj, kad viņam liela galva. Protams, ka domā. Ir zoopsiholoģija un viss, kas nodarbojas ar dzīvniekiem, ļoti rūpīgi to nodarbojas. Zirgiem ir valoda savstarpēji. Protams, kad ir. Viņi bubin, čubin, nu tur ir savu zīmi sistēmu. Bet kaut kas specifisks ir cilvēkam. Un es atļaujos teikt, labi apzinoties, ka vārds gars ir diezgan pagar jāskaidro, cilvēks ir garīga dzīva būtne. Varēja norunāt, ka akmens arī garīga dzīva būtne, bet es ieteiktu tā nedarīt, jo tad veidojās, nu, tāds ķīsels kaut kāds, jo mēs vienu un to pašu dažādi nosaucam dažādos vārdos, nu, tā gluži nevajag, tad mēs nevarēsim neko lāk dzīvē sasniegt. Cilvēks ir garīga dzīva būtne. Domāšana ir cilvēka garīgā darbība. Garīgums. Tā ir domāšana, ja cilvēks ir domājoša būtne. Bet specifiska, jo es jau pieminēju, zirgs arī domā. Bet cilvēks domā, cilvēkiem ir, ja ir domāšana, tālāk domas tiek materializētas nākā ārā arī, domas tiek paustas. Dzīvnieki tikai ir žestu valoda, ķermeņa valoda, nu vispār ir labi, tur ir neartikulētas skaņas un vispārējais. Bet cilvēkam ir vārdiskā saziņa,
Un cilvēki specifiski ir vārdiskā domāšana. Es nevienu zirgu neesmu redzējis internetu vakarā skatoties. Kaut arī stallī viņam varētu visu to apgādāt. Nu, kā tāds humors it kā, bet tas ir nopietni. Cilvēks ir radījis specifisku zīmju sistēmu, tā ir valoda, vārdiskā valoda, un valoda ir rakstiskā un runātā. Un tālāk, kādas nu zīmes tiek lietotas dažādās valodās, tur ir hieroglifi un tādu, un burti tādu, un alfabēti tādi, bet cilvēks ir garīga dzīva būtne. Un cilvēks specifiski ir šī te valoda, lūk šī te vārdiskā valoda. Bet kas tad ir gars? Gars ir cilvēka nervu sistēmā iemiesota informācija. Un šādi te es esmu strādājis ar reliģiskiem cilvēkiem, reliģijās, dažādās jomās māksliniekiem. Un pirmā brīdī es labi zinu tagad, ka pirmā brīdī mums gars, garīgums saistās no reliģisko pasaules redzējumu, visu cieņu, bet tas ir tikai viens no gara izpausmes veidiem. Gars ir tikpat labi zinātnieks, es var esmu garīdznieks. Pašlaik esmu garīdznieks arī, sludinātājs. Tikai es nerunāju pa tām tēmām, pa kurām runā cienījumais baznīcas kungs, no baznīcas sprediķī. Bet mēs esam cilvēki. Un šī nozīmē mēs esam pilnīgi līdzīgi. Gars ir cilvēka nervu sistēma iemiesot informāciju. Un garīgā darbība tā viss ir tas, kas notiek mūsu nervu sistēmā. Es neiešu tagad dziļāk šeit ir cienījumai psihologi, tālāk būs apziņa, zemapziņa, kas viss vēl tur nebūs. Stop, tātad tur ir speciālisti, es detaļās, bet tieši tāpēc es neiešu detaļās, lai mūs nepazūtu kopskats. Tātad cilvēks ir garīga dzīva būtne. Sabiedrība, daudzveidīgu cilvēku kopums es nekomentēšu, bet daudzveidīgu. Un tā daudzveidība tā mums atkal rada ļoti nopietnas problēmas, kā tad dzīvot sabiedrībā. Nu, un pasaulē arī. Bet sabiedrībā vēl jau vairāk, jo cilvēks ir cilvēks tikai cilvēks sabiedrībā. Jūs ziniet stāstus pa maugļiem. Cilvēks ir piedzimis, fizioloģiski viņš ir cilvēks, bet viņš nav dzirdējis valodu. Viņam pat nav ideja pacelties uz pakaļkājām. Viņš jau 5 gados kaut kur, nu, pie kādiem dzīvniekiem viņš ir saglabājies, viņš jau ir apstaigā. Un kur tam vēl parunām? Šausmīgi runāt, Latvijā ir maugļi, ne 4 apstaigājušie, bet mums ir nerunājošie. Jo viņi nav bērnībā bijuši valodu vidē, runātā valodu vidē, parakstīto nerunāsim, rakstītā nāk pēc tam. Un mums Latvijā ir maugļi. Ļoti sāpīga lieta. Tā, kas ir dzīve? Dzīve ir daudzveidīga cilvēkdarbība kopums. Ko mēs rakstīsim memoāros? Nu, atrasīsim savus darbības. Viss. Daudzveidīga cilvēkdarbība kopums. Vēl kas, ziet, šeit tas ir materiāls no lekcijām. Tas ir izvilkts ārā, nu atsevišķi frāzes. Aiz katra teikuma faktiski ir lekcija. Seminārs. Diskusija. Diskusija nav labs vārds latviešu valodā. Ja mēs esam latviski, tad ir jāsaka apspriešana. Diskutēt nozīmē apspriest. Bet mēs jau sakam, to latviešu valodu tagad esam stipri nomocījuši. Un ļoti strauji mokam vēl tālāk tagad. Dzīve ir nemitīga vajadzību apmierināšana. Apzināt vai neapzināt, tas ir nākamais jau jautājums. Mazais bērniņš daudz ko neapzināti. Savas vajadzības apmierina, ka viņš ir piedzims, nu, bet arī vienējot tālāk, nu, viņš veidojās par cilvēku, tādā pilnā jau skatījumā, nu, un beigās visa dzīve ir nemitīga vajadzība apmierināt. Ikviena cilvēkdarbība nozīmē apmierināt tādu vai citu vajadzību, ja tā padomā. Mēs gribam latviskumu izglītībā, tad laikam ir kaut kāda vajadzība pamatā tam. No dari, ko darīdams, prātīgs cilvēks vienmēr padomās, vai to vajag, vai nevajag. Prātīgs cilvēks. Nu, ne visi ir prātīgi, vai pietiekami prātīgi. Tātad, cilvēkdarbība apmierina vajadzību, kura tiek īstenota kā mērtiecīga cilvēkdarbība. Un ar to mērtiecību ir sarežģīta. Nu, man nāk prātā mani mīļie jaukie Bauskas bērni. Jau pirmajos gados viņi man uzdeva jautājumus, pēc tam viņi man arī uzdeva, bet es jau zināju, ka viņi man uzdos. Viņš saka, Andronkul, nu kā tu ir ar to dzīves jēgu? Kur lai es meklēju dzīves jēgu? Kas tā dzīves jēga tāda ir? Es pirmā brīdī domāju, saku, pagai, es drusiņ padomāšu, es pēc nedēļas atkal atbraucu, es saku, zinu ko? Man liekas, ka vislabāk ir teikt tā. Tev ir, Jānis, šodien skaidrs, nu, ko tu šodien gribi darīt? Tev ir kāds mērķis šodien, ko tu gribi sasniegt? Viņš saka, jā, man ir mērķis, jā. Es tagad stundas pavadīšu, pēc tam es to izdarīšu, tur mammai palīdzēšu to.
Es saku, Jānis, tavai dzīvē šodien ir jēga, jo tu man var uzrādīt mērķus. Bezmērķīga dzīve ir bezjēdzīga dzīve. Un, redziet, parādās jau sistēmiskums. Parādās divi vārdi. Vārdi kodē apzīmē jēdzienus. Un parādās divi jēdzieni, divi vārdi. Jēga un mērķis. Un šie divi vārdi ir kopsaistīti. Nevar būt jēga bez mērķa un mērķis bez jēgas. Un jēga faktiski paskaidro tas, ka cilvēkam ir mērķis. Un mērķi var tev iedot, šeit tev plinte un šauj nost. Bet tu vari pats nustādīt savus mērķus. Un te jau veidojas apzinātā dzīve, patstāvīgi pieņemtie lēmumi. Paša dzīves pieredze, kas veidosies. No tiem, no kur tev vienkārši padara pa biorobotu un viss notiek. Bet arī biorobots strādā apmierinot vajadzības. Arī tur tas viss ir. Nu, tas tā pietiekami. Tā, cilvēks pasaulē un pasaules cilvēkā. Divas pasaules. Nu, redziet, ir divas pasaules. Viena pasaule ir tā, uz kuru rāda Platons. Slavenā bilde no filozofijas enciklopēdijām grāmatām. Viņš saka, tur augšā, tur tās idejas, ideālisms. Es lietoju arī tās krāsas, tā zilā krāsa velk uz augšu, uz izziņu. Izziņa, tad ir domu pasauli, jo domu pasauli veidojās izziņas rezultātā. Kā tā izziņa notiek? Tas ir atkal cits jautājums. Bet ir domu pasauli. Tur ir tās idejas, tur ir tie ideāli. Un ja mēs šodien runājam par ideāliem, nu tad tās ir tās domas, doma pasaule. Un ja mēs domājam, tad mēs dzīvojam šajā doma pasaulē. Bet lai domas rosinātos, mēs labas pusdienas ieturējām arī. Jo miesai arī kaut ko vajag, ne jau tikai garam. Cilvēks ir miesa un gars vienotībā. Un bieži vien, kā saka, ja mums sliktas domas ir, tad mums sāk sāpēt vēders, tāpēc vien, kad es visu laiku jau sāku stāstīt, zinu, ko man sāk sāp, man sāp vēders, man jau sāk sāpēt un sāp. Nu, sāk sāpēt ar. Un ir atkal citas situācijas, kad mēs ar domu spēku, es neiešu detaļās, tur ir ļoti sarežģīti interesanti, mēs daudz ko varam savest kārtībā ar savu miesu. Kas tik tur viss nav? Iespējas. Senie cilvēki to daudz zināja, modernie cilvēki par daudz, ko tur ir aizmirsuši un nepieprot. Un tā, kā mums tā doma pasauli ir, doma pasauli ir teorija. Mēs paceļamies izziņas procesā no prakses uz teoriju. Un pēc tam ir rīcība. Mēs laižamies lejā, un pats cik šeit ir skolotāji pedagogi. Izziņa, tas ir kognitīvisms, ļoti slavens virziens pedagoģijā savā laikā, vēsturisks. Nekur viņš nav šodien pazudis. Šis ir zināms kā behaviorisms, behavior angļu valodā. Un zinās, šodien, nu, lai tas būtu konstrukcīvisms, vai nu dažādi varianti ir bijuši, vai problēma risinošie, nodieni dažādi vārdi dažādās valodās, tas viss kopā ir jāparāda, mīļie pedagogi, un mums ir jāgatavo cilvēks izziņai, apdomai un rīcībai. Izziņa, apdoma, rīcība ir pantiņš, un lai jums tagad, nu, no manas puses zilais un sarkanais un zaļais, šīs trīs krāsas ir veltījums no šīs dienas arī stāsta. Dari, ko darīdams, izziņa, apdoma, rīcība. Ja tu dari kaut ko tādu, kas jau ir izzināts, es esmu izzinājis, kā atbraukt uz šo te viesunamu tagad. Nu, otrreiz man jau būs vieglāk, bet tā vai tā man būs jāapstās, lai šaurajā alejā, kas šeit ir, nu, tomēr viņi pietiekami šaura domāt karietēm, nu, karietēm arī ne, bet vienkāršiem kādiem ratiem, lai tu esi neiebraukt kādā no tiem lieliem kokiem. Tas ir izziņas process, kā nokļūt pārtam te kalnam šeit. Bez izziņas nekas nebūs. Un apdoma arī. Un pēc tam rīcība. Nu, lūk, vārds teorija. Teorija ir dzīves prakses izziņas rezultāts. Apdomātai, rīcībai, dzīves praksē. Katrs vārds šeit ir ielikts vietā, kas kā reizēķina tabuliņš šis teikums. Es varu komentēt katru vārdu, bet es nevaru pašlaik nevienu vārdu izraut no šī teikuma. Tā ir valoda. Katram vārdam ir sava vieta un nozīme. Bildē, protams, Platons rāda uz augšu ideālisms. Aristoteles tā tad ir zemes cilvēks, bet viņi bija skolotājs un skolnieks, un vēsture rāda, ka tas ir ideāls pāris, kur savā starpā ļoti labi sapratās, būdami ļoti atšķirīgi. Un ideālisms un materiālisms ir brālis un māsa, kuriem būs būt draudzīgi sadzīvot, un karojošais materiālisms un tikpat karojošais ideālisms, nu, kā visi kari, tā ir kaut kas nav pilnīgi nelabs. Nu, tad ir sajūtamā, ja materiālā pasaule, tā ir tā praktiskā pasaule, ko mēs sajūtam ar acīm, ausīm un ādu. Un tad ir domu pasaule, un tā ir tā teorija. Un ievērojot atkal divi vārdi – prakse un teorija.
Var dzīvot visu mūžu praksē, nepaceļoties teorijā. Var no prakses aiziet teorijā, kā saka, mākoņos, un tur apmaldīties un dzīvot visu laiku kaut kur nezin kur. Bet tas optimālais ir tomēr nāc no zemes, pacelies, pēc tam atkal atgriezies uz zemi, pēc tam atkal pacelies, un katreiz varbūt pacelies augstāk. Pamat izglītība, vidējā izglītība, augstākā izglītība. Izglītības jomā. Un dzīves pieredze arī. Mēs liekam vienmēr dzīves pieredzi klāt un paceļamies. Cilvēks apzīm pasaules sistēmiski pa daļām, tās savstarpēji salīdzinot un kopsaistot. Šie ir svešvārdu sinonīmi. Tātad salīdzināšana, bet pa daļām tā ir analīze. Un piedodiet, gandrīz vai katrs cilvēks nevisai gudrs pat veselo sadalīs daļās. Kā es parasti saku, paņem lielo āmuru un nu, sasit daļās. Bet salikt no daļām veselo, tas ir daudz, daudz grūtāk, un mēs bieži nepamanām, ka sintēze, kā domāšanas operācija, ir daudz, daudz sarežģītāk nekā analīze. Zinātnieki nodarbojas pārsvarā ar analīzi. Es ņemšu konkrētāk savu nozari dabas zinātnes, fiziku piemēram, tā ir analīze. Un es satiekoties ar daudziem mākslas cilvēkiem, viņi slikti jūtās, ka sāk analizēt kaut ko tur detaļās ieiet. Mākslinieki tipa cilvēks ir sintezētājs. Viņš liek kopā no daļām veselo, bet īstenībā ir jāprot gan viens, gan otrs. Un trešā operācija ir salīdzināšana, jo ne sintēze, ne analīze, bet salīdzināšanas arī nevar notikt. Dabas māte to mums iedod ģenētiski, kaut kur jau no dabas līdz, nervos, nervu sistēmā, ka bērniņš piedzimst, bet ir jātrenē tas viss. Jo citādi iznāks maugrus. Par homo sapiens nepiedzimst, nu, par saprātīgo cilvēku, par tādu kļūst vai nekļūst. Un te nu ir tagad izglītības loma, dzīves pieredzes ieguve, lai kļūst par saprātīgo cilvēku. Doma pasauli ir reālās un nereālās domas galvā. Ļoti uzmanīgi šeit ir jāiet. Reālā doma, teiksim tā, Guntiņ, māmiņa. Tu redzi savu māmiņu? Nereāli. Nesteidziet drusciņu papadomā. Nu, paskaties, tava māmiņa šeit man blakus stāv. Sāc redzēt. Piedošanies momentā uzreiz paņem. Piedošanies redzes atmiņu, taču mums visiem ir. Tikai pirmā brīdī tā asi uzdodāt jautājumu uzreiz kaut kā neaptver, ko tas onkols grib. Redzes atmiņu. Tieši tā. Un jūs varat redzēt un vismat nolikt savu māmiņu man blakus. Mana māmiņa ir Smilškalniņā. Bet man mīļā māmiņa ir tepat pie manis. Viņa ir manī šeit. Kas māmiņa ir? Tā ir reālā doma, jo viņa bija. Nu, tagad viņa fiziski vairs nav, bet tas ir reāls pamats tam ir. Nu, ziniet, ir tāds nejauks teiciens, jūs man esat apnikuši, ne jūs, bet nu tā kaut kur es izēju. Ziniet, nu ejiet pa gaisu. Es tomēr atrošos teikt tā nejauki. Ejiet pie vēlna, jūs man esat apnikuši. Bet vēlns nozīmē nelabo, ja? Es nozīmē, nu, sliktu neko cilvēku. Nu, ej tu kaut kur, zini, tur. Man skolnieks ar kāru, es jūk, jā, skolotāji, paldies, jauki, nu stundu cauri galā. Viņš sasiet līdz durvīm, pakal, kur man jāiet, pie kā man jāiet? Un tam es saku, no, paklau, viņš jau nezin, kas tas ir. Tā ir nereāla doma. Es nevaru ieiet tagad dziļāk. Un skolā mums atkal bērnam jāvirza. Mums ir reālās domas, kas nāk no prakses un atgriežās praksē. Un mums ir nereālās domas, kuras mēs varam izperināt savā galvā. Pamotojoties uz to, ko mēs esam piedzīvojuši. Mēs varam uzsintezēt fantāzijas, un tas ir ļoti normāli, un tas ir tā vajag. Bet ir fantāzijas, nu, var jau izfantazēties, vai ne, pa sapņu prinčiem, es atkal meitenēm skolā stāstu, es saku, nu, tu esi pa sapņu prinčiem sadomājusies, nu, mīļā meitene, bet nu, izvēlies labāko no reāliem puišiem tomēr savai dzīvei. Nu, tā mēs tā vienojamies un beigās sakam, jā, nu, liekam, tā būs tomēr jādara. Lūk, reālās, nereālās domas. Ja reālais, nereālais sajūk, tā ir šizofrēnija. Nu, atkal tā psihoterapeita ļoti smazina. Latvijā ir reģistrēti apmēram 10 000 šizofrēniķu. Tā ir maz pilsētiņa jau. Un cik ir nereģistrētie? Mēs tikai, un paldies Dievam, ka žurnālisti to neapspēlē un nedzen atkal šausmas, vai ne cik mums ir traku un tā tālāk. Nu, jā, tā ir problēma tiešām, bet nu, tā tas viss ir. Un tikai no tāpēc to, ka mūsu galvā reālās un nereālās domas, domu pasaulē ir šī te kaita, ka mums tas viss sajūk un ir. Nu, labākā filma, kas šeit ir jāskatās, tas ir A Beautiful Mind, brīnišķais prāts, tā ir kolosāla filma, mākslinieciski un zinātniski.
par šizofrēniju. Es to rādīju skolā, es to rādu studentiem, nu, jo mēs tam apspriežam, tas ir kolosāli. Cilvēkdarbība universālā struktūra, es jau pateicu, nekavēšos. Izziņa, parādības izzināšana, teorija tā ir apdomāšana, un ja kādam nepatīk teoretizēt, ziniet, kā bieži saka, vaidiņi, man riebjās teorija. Mīļie draugi, mēs šodien tikai to vien darām, kā teoretizēju. Mēs domājam. Bet kāpēc vārds teorija ir bieži saistīts ar tādu nepatiku? Tāpēc, ka dzīvē mēs esam sastapuši ārkārtīgi daudz sliktas teorijas. Un no sliktas teorijas, tāpat kā no slikta vīna vai no slikta ēdiena, nu viss no kas slikts, no rodās daudz nelabumu. Un tāpēc teorija ir domāšana, bet laba teorija ir īsa, skaidra un izsmeļoša. Viss. Un ja tur runā dienas 2, 5, 10, tad tā teorija vēl laba nav, tāpēc un skolā bieži vien, tas, ko mēs skolā stāstām, un skolotēm pašam nav laikam īsti skaidrs, ko viņš grib pateikt, un tam viņš tur uztais to programmu tik garu, plašu, pārsātināt. Mūsu skolā programmas ir pārsātinātas, esošās programmas. Un tad īsti nogrims tas nabaga bērns. Un tad viņš saka, es jau neko nevaru, tad paši, visi tie kompleksi rodās un tā tālāk. Nu, lūk, tāda teorija ir ļoti laba, ikvienai praksē vajag labu teoriju, īsu, skaidru un izsmeļošu. Un pēc tam ir rīcība. Visam sākumā ir vajadzība, tad ir darbība, cilvēka darbība, un pēc tam ir vajadzības apmierinājums. Un viss ir kārtībā. Parādības sistēma ir apzināšana. Šeit ar mums tas vārdiņš, es pieķēro solitiņu pie tā vārda modelēšana. Ja? Mēs to vārdu lietojam šeit. Nu, es vienkārši parādību. Sistēmiska apzināšana, sistēmiska tātad viss sakārtoti, apzināti, ja? Nevis kaut kā samest kaudzē. Nu, kaudz gan arī sistēma nesakārtoti, bet nu, mēs runāsim par sakārtotām sistēmām. Tā apzināšana tā ir modelēšana. Tikai parasti modelēšana mums ir uztaisīta kuģīšu modeli, vai nu, meitenes tagad ir modeles, ja? Nu, bet ja tā padomā, kas ir modeli, vai kas ir modeļi, nu arī modē, ja? Nu, tie ir tādi kaut kādi paraugi domu graudi, vai ne, nu, jo tāpēc, lai visi tādi būtu, visi ģērbtos. Un meitenēm ir ļoti daudz, kas jāskaidro, ko nozīmē nu, tās meitenes modelis vai ne, un tā tālāk, lai viņas saprastu tā vārdu jēgu. Un matemātikā ir jānoskaidro, kas ir matemātiskais modelis. Un matemātiskais modelis ir matemātiskais apraksts tai parādībai. Un, ja es skaitu 1, 2, 3, 4, tad tā ir, tas ir matemātiskais modelis. Ja es esmu saskaitījis, es pasaku, šeit ir 4 jauki cilvēki, tā ir matemātika, bet pie reizes tā matemātika ir reālā dzīvē uzreiz atpakaļ. Tas 4 nav viss abstrakts skaitlis kaut kāds, bet tur apakšā ir kaut kas reāls. Un tad nu, mums ir modelis, mums ir kur galvā, un tas oriģināls kā ķermenis, jo pasaulē nekas vairāk nav, kā šie te lietas un procesi. Nu, lietas sauc par ķermeni bieži vien. Ķermenis, mainīgie ķermeņi. Nu, tas ir tas, ko mēs te visu veram. Vienu ķermeni, otru, trešo, ceturto, piekto, sesto un tā tālāk, un ar to visu strādājam. Te es pārslīdēšu pāri, jo es jūtu te, mēs iesim pa dziļu. Ikviena parādība, vai viņa apzina mākslinieks, vai zinātnieks, tie ir divi cilvēku pamata tipi. Ir vēl trešais arī saimnieciskais tips, pragmatiskais, bet prāts un jūtas. Jūtu cilvēki ir mākslinieciskais tips, dominē jūtas, ne jau tā, ka tikai viņam prāta nav. Un tam zinātniekam, tam prāta cilvēkam atkal jūtas nav, tā jau nav. Ir viss, tikai jautājums ir, nu, cik ir attīstīts, vai tas līdzsvars ir. Un tad, nu, kas notiek? Ir tās parādības, ir atsevišķas parādības, ir parādība kops, ir parādības oriģinālās un ir parādība modeļi. Un atkal jāties skaidrībā, pa ko mēs runājam. Par parādības modeli, jeb par parādības oriģinālu. Matemātikā aiziet modeļos. Un normāls bērns, ja pirmā, otrā, trešā klasē viņam viss ir taustāms, skaitāmie kauliņi viss un šitas, visi kārtībā. Un tad pēkšņi kā reaktīvais laineris lidostā, mēs paceļamies abstrakcijas augstumos, cenšamies tur augšā doties, un vairums bērnu paliek uz zemes. Un X plus Y ir Z, nu tas tā jau ir abstrakcija. Un X, Y, Z nav nekas cits, tie ir kaut kādi modeļi, tas X var būt nezin kas, Y ar kaut kas, un tā tālāk. Tālāk. Parādības ir megapasauli, makropasauli, mikropasauli, tātad mikropasauli tur ir viss tas, ko mums stāst. Kurš no jums ir elektronu redzējis? Es kā fizisks būdams neesmu redzējis un visiem stāstu, kad es neesmu redzējis un neuztrausties, jūs neredzēsiet. Jo no mikropasaules daļiņas nav cilvēkam dotas acīm skatīt. Bet ar prāta acīm mēs esam izdomājuši, un ja tā doma apstiprinas, sakiet, vai zinātnieki ir ticīgi vai nav? Nu, mīļie cilvēki, katrs normāls cilvēks ir ticīgs. Bet ticēt var daudz kam.
Vienkāršais cilvēks ir vienkāršs cilvēks, un viņam pilnīgi pietiek ar Dievu. Un tie ir senie cilvēki. Un mēs arī visi esam vienkārši. Bet mēs varam būt arī daudzkārši. Tā kā viens jau nesaka, ka tie sarežģītie dievi nebūs. Bet Dievs ir dižākā doma, kāda senatnē ir bijusi seniem cilvēkiem. Latviešiem tā skaitā. Un interesanti paskatīties. Tā doma ir visā pasaulē, visās ciltīs. Kāda tikai Dieva nav bijuši un būs. Un nu lūk. Elektronam. Kā tu neticēsi elektronam, kur neviens nav redzējis? Pataustīs nav. Saklausīs ar nav. Bet kā tu neticēsi, ka elektroniskā rūpniecība? Paskatieties, dators ir, fotoaparāts ir. Es ticu, kā zinātnieks, cilvēka prātam. Bet cilvēka prāts operē ar domām, kuras ir radītas cilvēka apziņā. Bet šīs domas pēc tam ir materializētas. Un ja tā doma materializējas, mēs sakam, jā, tā tas ir. Ir elektroni. Mēs ticam, kad ir elektroni. Jo tā doma ir materializēta. Tas ir tikai piemērs. Tālāk var runāt fizikā. Fizikā tas ir daudz jārunā. Un viss galvenais, mana svēta pārliecība, par to ir jārunā skolā ar skolniekiem. Nav viņiem jāmāc profesionālā fizika vidusskolā, kas pamatā notiek. Bet viņiem jāiedod pamat jēdzienu un sapratni, kā galvā veidojās jēdzienu fizikā, ķīmijā, bioloģijā, mākslā. Un, protams, tad ar to jānodarbojas. Ir jāstrādā datoriem, jābrauc ar autiņiem un tā tālāk. Nu, lūk, vai Dievs ir vai nav? Nu, es te jau pieskāros drusiņu. Es drusiņu tā lēkāju tagad. Bet vai ir vai nav tas Dievs? Dievs ir tāpēc vien, kad ir vārds Dievs. Tikai jautājums, ko tas vārds nozīmē. Dievs ir doma. Un kā doma, piedodiet, domas gan redzēt nevar. Informāciju redzēt nevar. Burtus redz, jā. Bet to jēgu vispār, jo to pieliek klāt cilvēku savā apziņā, tad, kad viņam galva strādā. Neiet jau Dievu lūgt uz baznīcu. Nu, redzbiļ, ko tu tur dari, jo, ziniet, reliģija un Dievs un baznīca, tur ir daudz nianses viss. Uz baznīca jau iet ne jau, lai ar Dievu tiktos, bet tiešām, lai satiktos cilvēku kopā, paklausītos labus prediķi un tā tālāk. Dievs ir vai nav cilvēka apziņā. Tur viņš ir jāmeklē. Ticīgais, neticīgais, vispārējais, vai tev ir tāda doma, un vai tā doma tev, nu, dod kaut ko. Ļoti daudziem cilvēkiem šī ir viena no lielākajām domām, un tā ļoti jāsaudzē, un par to ir jārūpējis. Nu, ir laiki bijuši, kad, nu, bezdievi ir gājuši nesmukā veidā virsū ticīgajiem, nu, piedodiet, ir arī pretējie gadījumi, ka ticība savā starpā, kā saka, ļoti slikti uzvedās un tā tālāk. Tie visi ir cilvēki. Tās visas ir domas, tā visi ir psiholoģija. Tā, un tā nu lūk ir. Tātad, ja nu man tās parādības ir, tad man interesē īpašības. Parādība īpašības. Latviskums. Ir tāda parādība. Nu, sauksim latviskums. Nu, bet kas tad viņš ir konkrēti? Nu, kādas īpašības ir tās, kas tad latviskumu raksturo? Es vēl ļoti labi jau šeit ieskicēju variantu. Tādas īpašības. Daudz no viņām gan ir, manuprāt, internacionāli. Tādas, kas ir pilnīgi visiem. Viņas nav tipiski latviskas. Un būs grūti pat atrast. Tas īpašība kopums, tāda kombinācija. Jā, jā, kombinācija originalitāte var būt, jā. Jā. Tāpat kā māksliniekam dominē jūtu pasauli, zinātniekam dominē prāta pasauli, bet viņš neko neiztaisīs zinātnē lieli, ja viņam nebūs arī izjūtas. Tā ir sena lieta par lieliem atklājumiem. Ir jāizjūt, ja tu fizikālo parādību neizjūti, no tevis ir trunta fizikas iznāk. Tad tu var būt robots, biorobots, rullē. Un inženieris arī tāds gatavo, viņš zina, ko piespiest pavilkt, un atkal rietumu inženieri, ka pašreiz jau izglītība, viņi ir ļoti trausli. Padomu inženieri bija daudz spēcīgāk, un pašlaik padomu inženieri, kas ir rietumos, viņi ir augstā cieņā. Viņi ir klasi augstāk tādā savā psiholoģiski visarā citā sagatavotībā. Bet, nu, ne pa to runāsim. Nu, lūk, un ja nu tas viss tā ir, es tikai vienu lietu gan jautāju. Anniņ, kā tu domā, kāpēc Jānis pa tevi interesējās? Nu, pēc tam mēs sākam diskutēt. Es saku, Anniņ, viņam galīgi neinteresē, vai tu esi Anniņa vai Minniņa vai Grietiņa.
Jānis meklē īpašības. Pirmkārt, viņš Jānis grib apmierināt savu vajadzību. Nu, ziniet, desmitā klasē viņi jau sāk tur hihihahi. Nu, tas ir pilnīgi dabīgi, es to pilnīgi precīzi apzinos, bet to vajag arī apspēlēt. Kādas vajadzības? Nu, kā? Nu, Anniņai, Pētrītim vajag Anniņu, nu, kas uzraksta sacerējumu. Nu, viņam pašam nepadodas. Redziet, momentu atlādē situācija, ja? Bet ko tad vajag? Bet, Anniņ, ja tu pratīs uzrakstīt sacerējumu, ja tu varēsi apmierināt Pēterīti vai Jānci ar to, ka tu uzrakstīsi labu sacerējumu, nu, tad tu būsi viņam vajadzīga. Un, ja tu vienreiz būsi vajadzīga, otrreiz būsi vajadzīga, viņš teiks, paklau, šitā ir baigi forša meitene, tu man patīc. Īstenībā tu man esi derīga. Man tevi vajag. Un paiet vēl pāris gadus, viņš saka, ka zin ko, liekam kaulus kopā, veidojam ģimeni. Ja? Bet nu piedodiet, tas tik vēl trūka, es domātu nekā vīrietis. Paldies pa komplimentu. Pilnīgi pareizi. Paldies, es joprojām esmu vīrietis, jā. Jauki. Es varēju pastāstīt pretēji arī, protams, es varu apspēlēt, kā saka, tam, tai Anniņai to Pēterīti vajag, lai tur mašīnu saremontē vai kaut ko. Tās ir cilvēki jau attiecības. Bet kas šeit apakšā slēpjās? Te apakšā slēpjās vajadzības, vajadzība apmierināšana. Sakiet, kas ir laime? Laime ir augstākā bauda cilvēka dzīvē apmierinot kādu no vajadzībām. Un laime ir saistīta vārdu mīlestība. Ja ir mīlestība, tad tas ved pie laime. Laime ir gala rezultāts, apmierinājums. Bet mīlestība ir, tā ir tā augstākā bauda, es laikam nepareiz pateicu. Augstākā bauda ir mīlestība. Un mīlestība ir procesā. Anniņa mīļā, ja tu gribi, lai tevi mīl, puiks tā parasti nerunā. Nu, īstenībā mēs var no tā pašu koku vien esam tur vai ne, bet tomēr mēs tā nerunājam vismaz. Bet meitenes grib, lai viņas mīlētu. Es saku, tad Anniņa mīļā, esi kādam vajadzīga. Un tad tevi mīlēs. Bet lai tevi mīlētu, tev ir jābūt tām īpašībām, kas ir tam, kas tās vajadzības izvirza. Vai nu putra jāprot vārīt ir vai vēl kaut kas. Nu, tad tur pēc tam viss būs labi. Vai kā mēs, es ļoti ātrizēju cauri, tad mēs varētu visu nakti pa to runāt. Kas bet, ir bez nosacījuma mīlestība? Mīlestība? Kas ir bez nosacījuma mīlestība jūs par? Bez nosacījuma? Ziniet, labi, tur jāstāst kaut kāds konteksts ir. Tas ir kaut kāds mīlestības paveids. Es negribētu iečinīt kaut kāds detaļās. Jo tur var dažreiz izdomāt. Es runāju par dabisko mīlestību. Jā, laikam tā teiksim. Par dabisko. Oi, paldies, kolosāls jautājums. Nu, arī. Labi, pietiek. Tātad, te ir viss. Un īpašības ir tas, kas mūs īstenībā interesē. Un mums interesē tās latviskumi, raksturošās īpašības, cilvēki īpašības, automašīnas īpašības un tā tālāk. Fizikiem fizikālās īpašības, māksliniekam krāsas īpašības, un tā tas viss notiek. Un ir faktoloģija cēlonība, parastais cilvēks, viņam pietiek ar faktoloģiju, domājošais cilvēks prasa, kāpēc tas tad tur tā ir. Un senam cilvēkam viņš daudzos gadījumos nevarēja dot atbildi, un atbildi bija viena vienīgā – Dieva pirksts. Jo arī jautājums par radītāju. Cilvēkam un ikdienas ir skaidrs, ka cilvēks pats viņš rada vienmēr kaut ko. A, kas mani radīja? Kas pasauli radīja? Nu, dabīgi vajadzēja radītāju. Un cilvēks izdomāja Dievu. Nu, kurš ir labāks? Dievs radīja cilvēku, kā cilvēks izdomāja Dievu. Es domāju, ka abi varianti ir cienījami. Un nevajag karot. Nevajag karot. Tā. Lai tiktu galā ar visu to, kas mums ir, mums jātais pētniecība, tas ir atkal garš stāsts, nerunāja, ejot, nu pat jānopaļojas. Pētniecības pamatveida lūdzu, mākslinieckā pētniecība, zinātniskā pētniecība, saimnieciskā pētniecība, pētniecības ir. Un pētniecība ir neziņas novēršana, jeb nu, no svešvalārdus lietojot problēmu risināšanu. Un to risina gan mākslinieki, gan zinātnieki, gan saimnieciskie cilvēki, un mums ir jāatšķir. Tagad es ļoti gribētu, varbūt jūs pakomentēt, jūs esat sirds cilvēki, jūtu cilvēki pamatā. Lietišķiets
lietišķā mākslinieca, es to saku dizains, lietišķā māksla, nu tā. Pēc tam es saku fundamentālā, nu tā ir māksla mākslē vai ne, nu tā. Kā tāda, un izglītojošā fizika tā ir skola, piedošana māksla, tā ir māksla un dizains viens un otrs kopā ņemts. Un nedrīkst skolā viens skolotājs, kas ir fundamentāliķis, stop, es neiešu mākslā tur labāk, ne, es iešu tur, ko es jūtos kā zivs ūdenī zinātniskajā. Ir tehnika, tā ir lietišķā zinātne, ir zinātne fundamentālā, Tehniska universitāte, Latvijas universitāte, un ir skola, izglītojošā fizika. Un skolā mums nav izglītojošā fizika, mēs tur iestēpjam iekšā jau profesionālo fiziku, priekšlaicīgi. Un ekonomika, saimniekā tāpat, tā lietišķā puse ir ekonomika, un politika ir teorija. Un atkal, un šie te termini, šie vārdi, kas ir salikti matricā, humanitāriem cilvēkiem, un ar vizuālais viss tas skēmu taisīšana. Es zinu, ka ar saviem ļoti kolosaliem kolēģiem es vadīju maģistra darbus no mākslas akadēmijas beigušajiem, kuri pedagoģijas fakultātē nāca pēc maģistra grādiem. Kolosāli, kā mēs ar viņiem sastrādājām. Kā es no viņiem cik ko iemācījos, no viņiem varbūt kaut kas tika. Un tad viņi saka, jā, nebija ienācis prātā. Viņi saka, jā, bet nu mēs atnācām tiešām uz to zinātnes templi, mēs gribējām bagātināties. Nu, ja es nevaru viņus bagātināt ar savu tādu zinātnisko pieeju, nu, tad laikam es neesmu savos uzdevuma augstumos. Jā, lūdzu, kolēģi. Jūs teicāt cilvēks garīga būtne, vai te ir jūsu prāta griba, vai viņam arī gars? Labi, cilvēka apziņai manā saprašanā ir trīs daļas. Prāts, jūtas, griba. Jā. Ir daži psihologi arī, ko es zinu, ko es varu atcitēt, bet es esmu pilnīgi tā pārliecināts par šādu triādi. Mēs pieši dominēju jūtas prāts, bet ir arī griba vēl. Griba ir apzināta vajadzība pēc definīcijas. Griba tā nerodās no zila gaisa. Pedagogs šauc, raud, nav motivēti bērni šodien. Nu, mīļie cilvēki, kas te motivēs? Viņi negrib fiziku mācīties. Kāpēc? Viņiem nav vajadzības. Un ja tu nevar parādīt vajadzību, mīļais skolotāji, tad ar runāšanu nekas nebūs. Senos laikos, redziet, mēs pārunājam, kur mēs kāds esam nākuši. Bija vajadzības visādas. Man vajadzēja uz pienoto pēc kara, pēc paniņām stāvēt rindā. Tur man dzīves pieredze nāca iekšā. Vai dieni? Tagad, kam vajag paniņas? Nevajag paniņas. Tagad iet uz kafēnici pēc kūkā. Bet tā arī vajadzība, bet cita vajadzība jau. Kā ir ar ķermeņu vajadzībām? Jā. Ķermenis jūt, tā ir barība, tā ir vienkārši fizioloģija. Tā ir fizioloģija. Tik kā viņam vajadzētu nostāties šeit blakus jūtām prātām. Miesa ir gara miteklis. Nu, precīzāk vēl sakot, nervu sistēma, viss tā, nu, kas ir fizioloģija. Miesa un gars ir vienoti. Un gars, piedodiet, nelido kā balta dūja kaut kur apkārt, un cilvēks bez gara, nu, tas nav cilvēks. Tā ir vienotībā miesa un gars. Gars ir kaut kā tie procesi, kas ir saistīti ar, nu, piedodiet, ar cilvēku, ar dzīvo būtni. Ar akmeņiem nav gara. Kā ir tajā gadījumā, ka pieņemsim... Cilvēks ir ļoti aktīvā fiziskā procesā, viņš pieņemsim skrien maratonu, un viņš skrien, viņš jūtās briešīgi, viņš jūtās laimīgs un brīvs un nezinu vēl kāds. Bet tad, kad viņš ir beidzis maratonu, viņš ierauga, ka viņa kājas ir asiņainas, pieņemsim tūznainas un nezinu kāds. Tad viņš nav ņēmis vērā. Ķermeņa vajadzības. Viņš ir spējis neņemt vērā to. Un ko nozīmē ņemt vērā, tā ir sarežģīta psiholoģija, tas kā neiešu detaļās. Jūs paši ziniet, ka daudzreiz jūs kaut kur piesaistīšu savu uzmanību, savu to garu kaut kur, jūs pat nepamanat, nu, kaut ko tādu, kaut ko, kas ir pušs vai sāp. Bet agri vai vēl, nu, tas jau nekur nepaliks. Tās ir bieži arī situācijas, kur mēs, nu, jūs labi zināt, labi meditācijas, visās trans ieiešanas dažādās stāvokļos, bet beigās hipnoze. Nu, hipnoze arī ļoti īpatnēs psihofizioloģiskais stāvoklis, vai nekad, nu, tā kā, tas viss apstiprina miesas un gara vienotību. Un ar gara spēku, nepavēltās iezīts ir gara spēks, mēs varam daudz ko iedarboties uz to fizioloģisko, ka mēs sāpes nejūtam, piemēram. Nav mums tā izjūtas, nejūtas sāpes. Nu, pēc tam jau, protams, ka sāpes.
Bet kādu brīdi var. Starp citu, tie visādi dejotāji pa oglēm un tā tālāk. Tur ir tik daudz plaša materiāla. Bet neiesim iekšā. Ķermenis ir miteklis fizioloģiski miesa. Un tas pats ķermenis sevī nesgar. Cilvēks ir specifisks ķermenis. Apgarots ķermenis. Lūkas ir cilvēks. Apgarots ķermenis. Un apgarot vajag sākot no bērna piedzimšanas. Un gara nesējs ir kas cilvēks? Un tā ir pirmkārt tā ir māte, kas apgaro mazo bērniņu. Nu, ja tētis ar, turpat vēl tūmā ir. Un tam tā ir jābūt. Tad tētis apgaro mazais brālītis, māsiņu vispārējais. Un skola turpina apgarot, un tā ir apgarošana. Nu, apgarojot dzīvi pat arī. Ir atšķirības starp Jā. Garu un dvēseli. Jā. Neapšaubām. Es zinu kristietības nu, šo te definīciju. Tur ir savādāk. Es vienbrīd arī drusciņi tā slīdēju tur dvēseli izmantu. Es nelietoju šo vārdu jēdzienu dvēseli. Es varu pilnīgi visu, ko es gribu pateikt. Es varu iztikt bez šī vārda dvēseli. Vienīgi runā par latvisko kontekstu, latvisko kultūras kontekstu. Jā. Tiek minēts vārds dvēseli, bet netiek minēts vārds gars. Jā, piekrītu, bet redziet, viss ir attīstībā. Augums. Jā. Lai ne ķermēs, bet augums. Jā, te ir jāiet, jā. Tā ir valodniecība, jo valoda attīstās līdz ar to, ka attīstās mūsu priekšstati par to, ko mēs redzam, dzirdam, sataustam. Ja miesa, tad tā ir faktiski, tas ir gaļas gabals, bet ja augums, tas ir tas, kurš tiešām aug. Jā, bet ziniet, senie cilvēki jau daudz, ka viņiem nebija nekādas saprašanas, nu, tālāk par kaut vai piekšējiem orgāniem, pa visu to pārējo. Viņi bija novērojuši dabā, viņi taču redzēja kādu dzimst teliņš vai ne, un tā tālāk, un tāds. Bet viena lieta ir to novērot, un otra lieta ir tiešām izprast, kas tad tur īsti kā notiek, izskaidrot. Šī gadījumā pretrunu, tāpēc, ka cienījāmies lektors, jau bija teicis, ka garšu cilvēku nervu sistēmā ievietot izpausmi. Līdz ar to viņš ir iedējuši šim stāstījumam, ja, savus noteikumus. Un līdz ar to Tiešā. Viņš ir iedos šīs noteikumus. Ja, mums viņas ir vienkārši jārespektē, citā mēs ieejot ar citu sistēmu. Bet man jās tāds jautājums. Jā. Instinkts. Mm-hmm. Jūsu tajā sistēmā instinkts ir? Cilvēks. Ir. Neapšaubām. Nav laika mums parakāties, pēc tam mēs varam pieiet, man datorā tur ir viss ir. Man ir parazīmē piramīdiņu. Cilvēks piedzimst ar instinktiem, tie viņam iedot līdzi ir. Trīs instinkta grupas lielās – barošanās, pašaizsardzības, vairošanās. Tās ir trīs pamata instinkta grupas, pamata. Pēc tam tur var izfalzēt. Lūk, tas viss ir. Bet tad ir jautājums, vai instinkti pār tevi valdīs? Tas ir dzīvnieciskais variants stiprā mērā. Vai mēs pacelsimies virs instinktiem, parādās pirmais ir griba, pēc tam parādās jūtas un pēc tam prāts. Spicē. Instinkts ir dabas dots. Piedodiet datoriem, tā ir mātes plata. Mēs nopērkam, tas dators aiznes mājā, nospied pogu, viņš atdzīvojas. Un viss. Programma, mēs instalējam programmas iekšā. Piedodiet cilvēku, mēs apgarojam. Māmiņa zem sirds iznēsā šo te dzīvībiņu. Tur veidojās viss, nu, kā saka, tas dzīvības materiāls. Un tur ir smadzenes un viss, ziniet, attīstība, kas viss tur kurām nedēļā kā rodās. Tas viss tur jau ir. Bet pēc tam tas viss ir jāuzpild, jāapgaro. Un tas mauglīts ir, lūk, nebadziņš, tas ir tas, nu, lūk, ka viņš nav apgarots. Viņam nav pielīdz, tas gars iepildīts viņā iekšā. Un jautājums, kādu garu ieliek? Un te ir pilnīgi pareizi, te ir runa par ideoloģijām. Un ja Latvijā nav tās ideoloģijas, tad mēs paši nezinām, ko tam mēs gribam apgarot tagad, ko mēs gribam ielikt. Nu, tas ir diezgan šausmīgi. Nu, paldies Dievam, kaut kā ir zinerts, kaut kā uz tradīcijām, mēs kaut kā, nu, turādamies, kā saka, tā pie sienām, nu, vēl jau ejam uz priekšu. Nu, gan jau viss dzīvosim, es arī esmu optimists. Bet saprast visu, kāda ir mūsu ideoloģija, kāds gars, garīgums mums te ir raksturīgs un kā viņu veidot un virzīt, nu, tas ir jautājums šai nakti. Tas bija šai nakti jautājums, lūdzu vēl reiz. Ar kādu garu uzpildīt cilvēku? Labi, zinātniskā pētniecība, paskatāties paši kādreiz pārliešu tāds, bet te ir parādīts viss tas būtiskais. Man nav laika izstāstīt mākslinieka lietas. Un es arī atturos bieži vien, jo nav smuki iet jomās, kurās tu neesi tomēr pietiekam daudz putu reidus. Bet no vispārīgā viedokļa tur nav liela starpība.
parādību novērojumi. Mākslinieks tāpat dar. Viņš kaut ko novēro vispirms. Pēc tam novēroties ir jāapjēdz. Es tagad ļoti pieturos pie vārdiem jau. Apjēgt. Jēdzieni rodas. Un jēdzienas kodē ar vārdiem. Un mazais bērniņš arī, pēc tam, kad viņš ir saustījis daudzīs, viņš vārdu sāk nākt. Pēc diviem gadiem viņš jau sāk runāt. Un tad viņš prasa, tēti, kas tas, mamīt, kas tas. Vārdu krājums nāk. Un pēc tam nāk pēdējā fāze, apjēgtā apraksts, izpratne. Latviešu valodā ir divi vārdi, saprast un izprast. Tie ir divi dažādi vārdi. Parasti ikdienā to visu putro. Nu, te es esmu nejauks, bet man jābūt nejaukam, es tomēr esmu zinātniskais tips. Ja tu pasaki vārdu, lūdzu, ko tas vārds nozīmē. Angļu valodā, es esmu prasījis, un jautājis ir par angļu valodu, ir ļoti īpatnē valoda. Understanding and comprehension. You understand? Viņi saka, un paņemiet vārdnīcu, tur vispār nekā nevar saprast. Bet latviešu valodu, un tagad es runāju par latviskumu. Es nu pats, pirms mūsu šīs tikšanās, es ar Daintāru jau parunājām. Paklo, fizikā, vai mums ir latviskums fizikā? Tā dīva, nu taču internacionāla lieta. Nu, protams, tie dabas likumi jau tur Amerikā, tas akmens krīt tāpat kā šeit, un Ķīnā un Japānā. Bet kādu valodu mēs lietojam? Kā mēs par to stāstam? Kāda ir domu konstrukcija? Es esmu piedzīvojis to, kad es stāstu savā International English Latvian version. Un es saku, es nerunāju tā, kā jūs runājat. Es runāju tā, kā es latviski domāju. Un man iznāk tāda īpatnēja angļa valoda. Lūk, tādā veidā mēs izzinām, un tas ir zilā līnija no trim šiem posmiem. Mākslinieks jau līdzīgi. Tā, ka viņš uztais to aprakstu, viņš jau ir izjūta. Latviešu valoda izglītība, tas glītums nāk izglītība. Kronvaldam nevar paprasīt vairs, kāpēc viņš tādu vārdu izvēlējās. Pēc tam mēs laižamies lejā, un šeit bija arī projektēšana, tas ir pirmais posms, kad tu gribi kaut ko radīt. Pēc tam ir jāpameklē līdzekļi, un pēc tam ir jāīsteno tas, kas tev jādara. Un man ļoti, ļoti uztrauc, ka skolā pašlaik sāk aizrauties ar projektiem. Labi, tas, ko dara, tas ir labi, bet to vārdu nevajag lietot. Projekts ir tikai, jautājums, ko tu projektēsi? Tu pieņem kaut ko gatavu, kas jau ir izzināts. Un tu pieliec tiešām radošo momentu, kā tagad to, ko fiziķi ir izzinājuši, kā uztaisīt jaunu mašīnu. Bet ir jāparāda arī tas iepriekšējais posms, kad ir izziņa un sevišķi par bērniem. Bērns vispirms izzina pasauli. Un ja aiziet tehnokrāts uzreiz zen iekšā algoritms, viņš zen iekšā jau augstskolas kursu, un pazūd šitas zilā līnija, un nu vairs kaut kas nav kārtībā ar izglītību. Vidusskola beidzot ir skaidri jāredz zilais pacelšanās no prakses uz teoriju, un pēc tam ir jāredz arī, ka no teorijas iet uz praksi. Un pēc tam dzīve tev noliks pie vietas, vai nu tu ies tur vai tur, un vai tu pacelsies mākslā, vai zinātnē, vai saimnieciskā dzīvē, nu, tas ir atkal nākamais jautājums. Un mēs esam pilnīgi vienādi šīs te aspektos, ko es jums stāstu, neatkarīgi no to, kādam dievam mēs ticam, un vai ticam vai neticam, tas viss ir apziņas jau jautājumi. Tā, te ir pa zināts tehnikas revolūcija, kristietība. Kristietība, nu, te ir viņi tie 2000 gadi pagājuši, 16. Gadsimtā un mīļie skolotāji, un arī latviskās etniskās izglītības sakarā. Bija renesanse, nu 16. Gadsimta rupiņemot tur aptolai. Renesanse, tātad renesanse ir mākslas saistīts, cilvēks, nu atnāca atpakaļ, ja, teiksim, eņģeļi un zivs un astis un viss tas, kā pagāja jau bija māta bērni, vai ne, nu renesanse ir renesanse. Tālāk, reformācija, kristietībā pašā kā tādā, nu nāca Luters vieda tur vēlnama pudela, vai ne, tur tintas pudela, viss vienkāršoja, un latviešu valoda piedzim tad, tanī vārds mācītāji piestrādā, redziet, pie tā, lai mūsu latviešu valoda arī būtu beigās, lai tanī bauru valodā varētu kaut ko tur, kā saka, to dievu vārdu nest. Ļoti labi. Paldies par to reformācijai. Un tālāk, bet klusiņām tiek piemirsts, kad ir tanī pašā laikā sākā zinātnes un tehnikas revolūcija. Un ja mums šodien ir jāpaskatās pa labi un pa kreisi, ir kolosāli mākslas darbi radīti. Neapšaubām. Ir kolosāli arī gājis uz priekšu kaut gan, varētu būt daudz tālāk gājis kristietība arī. Jo projām sievietes netiek ordinētas par mācītājām, no luterānismā, ja, evaņģēlijā.
Tur, manuprāt, un sevišķi jau katolicismā, ir ārkārtīgi dogmatiski, nav iešana laikam līdz, bet nu, tās ir viņu problēmas, bet prātīgākie garīdznieki to ļoti labi saprot un rūpīgi strādā, bet tur ir ļoti liela pretestība. Ļoti liela pretestība. Nu, paskaties, Leonardo da Vinci kodu, ja, nu, filmu un vispārējais, un grāmatu, tur arī ļoti labi apspēlēts, ka vecie neļaus kaut ko tur mainīt, iznest un tā. Bet viss, kas šodien ir labs un kas nav labs, ir pateicoties zinātnes un tehnikas revolūcijai. Un traģēdija ir tāda, ka zinātnes un tehnikas sasniegums izmanto necilvēcīgi. Zinātnieks ir naivs, viņš strādā, lai būtu cilvēkiem kaut kas, tais atklājums. Un pēc tam to pievāc biznesa cilvēki un tais sev lielu naudu. Protams, samaksa arī tam zinātniekam dažiem samaksa, aizbāž muti bieži vien. Tā ir tēma, triāde. Zinātnes tehnikas revolūcija, trīs revolūcijas sākās ar 16. Gadsimtu un vēstures grāmatās visi par to runā. Tie ir jaunie laiki. Sākās jaunie laiki. Tieši tā. Bet runā bieži vien tikai vai nu par reformāciju, vai par renesansi. Nu, zinās tehnikas revolūcija, bišķiņ paliek bieži vien ēnā. Te jūs jau paskatījāties, tur viss uzrakstīs, kā tas viss ir gājis, no mehānikas uz augšu un tā tālāk. Mīļie draugi, mūsu tautiskums un vispārējais, globalizācijas parādība. Pamats ir zinās tehnikas revolūcija, nekāda globalizācija nebūtu iespējama, ja nebūtu bijuši šie te sasniegumi. Tālāk. Tā ir rietumu politekonomika, tas ir tirgus ekonomika. Liberālisms ir politikā un brīvais tirgus ekonomikā. Lūk, šī te saimnieciskā divi svētās govis. Un šobrīd nav nekas neziņo par to, ka bankas, šie te zēni, kas spēlē uz triljoniem un tā tālāk, viņi būtu saucami pie ļoti lielas atbildības un ļoti rūpīgi jāreformē šī joma. Bankas tiek glābtas, nu kas glābtas? Nu, dara visu to, ka bankas pašas, lai viņas glābtu. Un glābi, protams, pa vienkāršo cilvēku rēķini jau. Bet atkal tā jau, tur sākās politika. Bet, mīļie draugi, mēs esam tur iekšā. Solviņi ļoti labi jau parādīja visu tās negācijas, kās ir apkārt. Tie ir tādi spēki, ar kuriem mazā Latvija, diez vai mazais kuģītis lielajā jūrā. Nu, man liekas, tie lielie viļņi, kas tur veļās pa pasauli, tie finanses krīzes, vai ne, tie ir amorāli, tā ir azarta spēle, ko spēlē tie zēni bankās. Nu, dažus tur skatu pēc notiesā un iebāžu ķurķī, bet pamatā tur ir lielā problēma rietumu pašlaik dzīvē. Un rietumos nemaz tik gudrs cilvēks daudz nevajag. Un latvieši varētu būt oriģināli to, ka mēs apzināmies to, un mēs neejam postmodernismā, jo postmodernisms manā definīcijā ir apjukuši cilvēku sabiedrību. Nu, nevajag mums apjukt. Bet vienu brīdi jau esam apjukuši. Bet nu jau mamazām es skatos uz jaunākām paaudzēm, uz šo kolosālo filozofu Elīnu, ja? Tā ir jaunā paaudze un tik labi ir sajust, kad ir jauna paaudze ar skaidrām acīm un saprot, kas ir. Tikai, lai nu viņi tiktu arī pie stūrēm un neļautu tos latviešu te apčakarēt. Gan Eiropas Savienībā, gan visur, kur citur. Izglītība. Labi, tam es laišu pāri, vaidavā par to daudz runājumu. Izglītība nav tikai zināšanas, tas ir pats galvenais. Izglītība ir dzīves pieredze dzīvē. Jūs jūtat, kā man iet kopā dzīve ar vārdu izglītība. Dzīves pieredze dzīvē. Un pie tām izglītojošā darbība ir īpaši organizēta dzīves pieredzes iegūt. Dzīves pieredze iegūst arī uz ielas. Bet īpaši jau organizēt, jo mēs nevaram atļaut, kā saka cilvēkam, nu, vēlreiz visu nu, noskaidrot. Ir jātais šī te lielā māksla un zinātne pedagoģiskā, kā cilvēku ātri aizvest līdz mūsdienām. Tā ir ļoti liela zinātne un māksla, kur nepārtraukt attīstās viss, bet atcerēsimies, manuprāt, izglītība ir dzīves pieredze. Bet šeit ir tas, nu, ko mēs Daini, kā saka, kopā strādājām. Nu, man ir tāds prieks, ka pagaidām vēl, es nezinu, varbūt, ka Čīls arī nepamanīs, kad mūsu Latvijas izglītības likumā ir skaidri gaiši pateikts. Izglītības rezultāts ir personas zināšanu, prasmju un attieksmju kopums. Rietumos attieksmes nav. Nav. Tā, izglītības process ietver mācību un audzināšanas process. Rietumos ir tikai mācību process. Mācība procesā cilvēks kļūst gudrs,
Un ļoti labas ir tās gudrības, ka tās ir gudrības, kā apčekarēt otru konkurences cīņā. Gudram jābūt. Gan lai apčekarētu, gan lai arī tev neapčekarētu. Bet jautājums par audzināšanu, un nu mēs nonākam pie tā, ko mēs runājam. Pie vērtībām, attieksmēm. Tā ir drusku tāds tabu, un rietumos tā visa atļautība, kas tur pašlaik ir, valda pašlaik. Nu, piedodiet, bet es redzu, cik mūsu jaunieši arī pašlaik ir apdulluši no visa atļautības. Un tas viss ir tagad jautājums, kāda būs Latvija. Kāda Latvijā būs dzīve, un tad uzdosim jautājumu, kāda būs izglītība vajadzīga šai dzīvei. Un ja mēs sakām, ka izglītība ir dzīves pieredze, tad man vienmēr ir jautājums, kādai dzīvei tā pieredze? Ja mēs vienkārši tā fantazēsim, mēs varam nonākt fantāzijās. Mēs izfantazējam, nu nezinu ko, bet dzīve ir pavisam cita. Un šodien bieži vien ir tā, ka dzīve iet vienu ceļu un skolu, nu, bišķiņ ir sānis kaut kur. Nu, tur ir daudz problēmas. Nu, re, tas par izglītības pieredzi. Skola, tā tad, tā ir ola, pedagoģija ir olas zeltenums, izglītības vadība ir olas baltums. Neiešu detaļās. Es zinu, ka... Skaros 90. Kurā gadā es to pateicu vienā konferencē un viena cienījama pedagoģijas autoritāte. Tiešām es to nesmējos. Viņi bez maz vai mana rola meta. Bet nu, viņi nebija sagatavoti tam, jo viņi bija pedagogs. Un ir šobrīd cienījams pedagogs. Bet viņi nevarēja iedomāties, ka bez pedagoģijas kaut kas plašāks. Pedagoģiskā darbība ir izglītojušās darbības izpilda darbība. Un tikai. Kas taisa izglītības politiku? Ne jau skolotājs. Skolotājs nav tam domāts. Šoferis nedomā, ko viņš ved, kur ved. Viņš sēž pie stūras un, nu, brauc, ko vajag. Kādu kam izglītību, kādai dzīvei. Lūk, tas ir tas mūžīgais jautājums. Ja mēs gribam vienkārši eksistēt, labi, zinātniskā izglītība, nu, atšķirt vienkārši zirgu no govs varbūt. Nu, pietiek, pietiek. Māksla, saimnieciskā darbība, vienkārši lietojam sasniegums. Vedam iekšā humpals no rietumiem visu. Mākslinieciskais. Šitieniņi atbrauc atkal mums, kā saka, baigais koncerts, kā saka, sataisu tur, saceļ visus kājās, salauž mēbeles pēc tam vai ne un tā tālāk. O, eksistence. Mīļie cilvēki, bet mums Latvijai kolosāli virzībai pētnieki, humanitārā zinātnē pētnieki, sociālā zinātnē pētnieki un dabas zinātnē pētnieki. Pētnieki dos virzību. A tie ir eksistenciālisti. Postmodernisms tas ir eksistenciālistu bars apjuts. Kurš nezin, kas te notiek, kur kā, bet ir baigi forši. Ir nepieciešami gudri un godīgi cilvēki. Viss. Tā ir politika. Šis ir politiskais lozungs. Gudri? Jā. Godīgi? To labāk klusēsim. Un tā ir rietumu morāle. Lūk, un domāsim visi lielas labas domas, lai mums visiem būtu laba dzīve pasaulē. Un liels, liels jums jāpaldies par šodienas būšanu kopā. Un turpināsim dzīvot, labas domas domāsim. Turpināsim celties uz augšu, izglītoties un celt uz augšu arī visus tos, kas mums nāk līdz skolā, augstskolā. Bet ulmaņa laika gan vairs nebūs. Jo lauksainiecība pašlaik Latvijā ir praktiski. Nu, tā. Iznīcināt viņu nav. Mums ir lielie saimnieki, kas strādā, bet katrā gadījumā tā nav tauta vairs. Tie ir atsevišķi uzņēmēji, kas tiešām ļoti labi pārvalda savus laukus. Kas mēs būsim nākotnē? Kur mēs ejam? To be or not to be? Slavenais Šekspīra jautājums. Vēlreiz paldies jums par uzmanību.